Re, viss ēters ir te! Migrācijas krīze uz Eiropas Savienības robežas ar Baltkrieviju varētu atrisināt arī sarunās ar Baltkrievijas autoritāro līderi Aleksandru Lukašenko, tā paziņojas Lietuvas prezidents Gitanas Nausēda. Tas dien pēc tam, kad telefonu saruna ar Lukašenko bija Vācijas kanclerei Angelai Merkelei. Polijā atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, kas pierobežas teritorijās seko līdz notikuma attīstībai un lūk jaunākā informācija Anna Sūdras un Aiņa Kupča reportāžā. Šis augstais rīts sākās ar ziņām, ka pie Polijas-Baltkrievijas robežu šķērsošanas punkta vairāk cilvēki augstajā naktī ir nosavuši un viņiem bijusi nepieciešama medicīniskā palīdzība. Līdz ar to spriedze tajā punktā pieaug un šodien mēs saņemam ziņas par to, ka ir notikuši vairākas sadursmes arī ar Polijas robežsārdzi. Migranti ir metuši ar akmeņiem, bet savukārt Polijas robežsardze ir atbildējusi ar ūdens metējiem, gāzes granātām, kā arī ar brīdinājumu šāvieniem. Bet, protams, dažiem cilvēkiem tomēr izdodas nelikumīgi šķērsot robežu, un, piemēram, šobrīd mēs atrodamies salīdzinoši nelielā pilsētā, aptuveni 30 km attālumā no robežas ar Baltkrieviju, un šeit vairāki cilvēki ir nolēmuši sniegt humāno palīdzību tiem, kuri ir nokļuvuši Baltkrievijas teritorijā. Un šodien sarunājāmies ar vairākām organizācijām, kas šādu palīdzību piedāvā, un lūk pašvaldības mēra vietnieka teiktais par šo. Well, the situation is changing all the time. Situācija visu laiku mainās. Jūs paši redzat video no robežas. Vēlētos, lai Baltkrievija ar mums sadarbotos. Šī problēma varētu tikt atrisināta pāris dienu laikā, bet viņi nesadarbojas un mēs neko nevaram padarīt. Viss, ko varam izdarīt, ir palīdzēt tiem, kuriem tomēr izdodas tikt pāri robežai, kurus notvērusi robežsardze vai kuri tagad atrodas slimnīcās un citviet. Mēs viņiem izsniedzam pārtiku, drēbes, zāles, citas pirmās nepieciešamības preces. Viņi lielākoties pirms tam vairākas dienas pavadījuši mežā. Šīs nepieciešamās lietas piegādājam arī robežsardzei, lai viņi, kad notver migrantus, varētu viņiem sniegt šo palīdzību, lai šie cilvēki var pārģērbties, paēst. Šīs lietas piegādājam arī slimnīcām, bērnu aprobas centriem, bēgļu centriem. Palīdzība nepieciešama visu laiku, un mēs to piegādājam ikdienu. Nu, lūk, tāds vietējās pašvaldības amatpersonas teiktais. Un šeit, piemēram, šobrīd mēs atrodamies pie viena no tādiem palīdzības punktiem, kur pulcējas vairāki desmiti brīvprātīgo. Un viņi mums stāsta, ka sniegt palīdzību šiem cilvēkiem, kas atrodas robežas otrā pusē, protams, ir problemātiski, jo pāri robežai viņi netiek. Tajā pašā laikā sniegt palīdzību tiem cilvēkiem, kuri gal galā ir nelikumīgi šķērsojuši robežu, arī ir sarežģīti. Līdz ar to situācija turpina būt diezgan sarežģīta, un vairāk par šo mēs pastāstīsim panorāmā reportāžā no šīs salīdzinoši mazās pilsētas, kurā šobrīd atrodamies. Anna Ūdra, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija no Polijas.